Lai arī Latvijā augsti patogēnā putnu gripa nekad nav reģistrēta, ņemot vairāk saslimšanas gadījumus citās Eiropas Savienības valstīs, pārtikas un veterinārais dienas aicina mājputnu īpašniekus ievērot biodrošības pasākumus, lai pasargātu mājputnus no iespējamās saslimšanas. Situācijas nopietnību jo īpaši apzinās lielākais olu un olu produktu ražotājs akcijas sabiedrība Baltikovo. Riski ir ļoti augsti. Mēs ļoti rūpīgi sekojam visiem PVD ziņojumiem, norādījumiem un brīdinājumiem. Tiek veikti ļoti rūpīgi drošības pasākumi, gan pašās kūtīs, gan ierobežojot cilvēku kustību, gan, piemēram, Iecavā, Daugavpilī, Madonas struktūrvienībās visur tiek ierobežota arī mašīnu kustība. Katra mašīna tiek dezinficēta gan riteņiem izbraucot cauri dezo vannām, gan arī mašīnas tiek nopūstas ar dezinfekcijas līdzekļiem, lai maksimāli nodrošinātos ierobežot kaut kādu mikrobu pārvietošanos. Visaugstākais inficēšanās risks nenoliedzami ir brīvās turēšanas vistām, kā lielākais apdraudējums – plēsēji, gājputni un sauvaļas putni, kura izbaidīšanai tiek izmantoti skaņas lielgabali un plēsīgo putnu skaņas imitācijas. Kā zināms, pērn Madonā, investējot vairāk nekā 800 tūkstoši eiro, tika atklāta Baltikovo lielizmēra brīvās turēšanas vistu novietne 200 tūkstoši putniem ar 8 hektārus lielu pastaigu laukumu un ziemas dārzu, kas lieti var noderēt arī putnu gripas draudu gadījumā. Patreiz gan jaunajā brīvās turēšanas vistu kūtī valda klusums, jo jaunie jaunputni no Iecavas uz Madonu tiks pārvesti pēc aptuveni divām nedēļām. Liels prieks, ka viņi jau ir auguši brīvos apstākļos ārpus sprostiem, ir skoloti pārvietoties lēkāt pa laktām un vakaros ieņemt vietas ligzdās. Un tas viss tiek viņiem ieliekts kā tāda skola pirmajot 4 mēnešos. 4 mēnešus viņi aug, un tikai pēc 4 mēnešiem putni sāk dēt olas. Un tad ar īsu brīdi pirms mēs viņus pārvietojam šeit uz novietni. Patreiz mēs esam ziemās dārzā, atrodamies vietā, kur ir iespēja brīvās turēšanas vistām iet un teiksim, atpūsties un staigāt jau nosacīti brīvā vidē. Un tādā ziemā kā šī, jau putniem būtu iespēja iet ārā, un teiksim, jo, ja tā, kad ir sniegota ziema, protams, izmantotu ziemas dažu. Patreiz esam, veiksim, dezinfekciju telpai, un tad sagatavosim jaunu vistu uzņemšanai. Cik lieli jums šķiet šie putnu gripas draudi, vai jūs paši jūtat, ka esat gatavi, un vai arī darbinieki apzinās to nopietnību? Nu, mēs noteikti esam uzmanīgi, ievērojam visas biodrošības prasības un jau uzmanās katrā vietā. Kā uzsver Baltikovo, pats svarīgākais saistībā ar putnu gripas draudiem ir maksimāla piesardzība, tostarp dezinfekcijas un karantīnas pasākumi, situācijas pastiprināta kontrole un nepārtraukta pārtikas un veterinārā dienesta ieteikuma izpilde un sekošana aktuālajai informācijai un monitoringa datiem. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.